jā, sarunots, jā? Jā, labi, labi, jā, lūdzu, atā. Vienmēr atsaucīga, allažzinoša, sasniedzama un laipna. Tā rūgājieši raksturo Lazdukalna pagasta skujetnieku felšerpunkta vadītāju Lidiju Loginu. Tūdaļ mājā felšerītē šeit apritēs jau 42. Darba gads. Es iešu vēsturē tikai tāpēc, ka es esmu pirmā, kas strādā šajā felšerpunktā. Un tas bija pateicoties kolhoza priekšēdētājam Karelim Staņislavam. Viņš bija tāds, ka tomēr Silēnes kolhozā vajaga kādu felšerpunktu. Atbraucu man te iepatikās un 79. Gadā maijā sāku te strādāt. Profesionalitāte, nesautīgas rūpes un gādība pret katru pacientu nereti glābjot arī dzīvību. Īstā profesija, kuras sākums meklējums jau pašos pirmajos Lidijas dzīves gados tur tālajā Omskas apgabalā. Sibīrijā es ļoti daudz slimoju, mamma stāstīja ar augstām temperatūrām. Un tā kā mēs atbraucām uz šeieni, vecmamma, manas mammas mamma slimoja ar astmu. Viņai bija grūti elpot, un tad man patika, viņas bieži brauca daktēra no bērstus ambulances. Un man tā daktere ļoti iepatikās, Jursone, ļoti iepatikās, kā viņa strādā, un tāds felšeris bija dzenītis. Laikam no viņiem ietekmējos, nezinu, kaut kā. Es īsti pašā pēdējā laikā aizbraucu un iestājos. Mana draudzene netika, es tiku. Par sirsnību un profesionālu attieksmi pret darbu felšerīte saņēmusi virkni pateicību, tostarp godalgu ar iespēju apmeklēt Eiropas parlamentu Briselē. Savukārt 2019. Gadā viņai piešķirts Rūgāju novada pašvaldības atzinības raksts. Man jau gribētos, lai mani pacienti ilgi dzīvo, lai man ir darbs un lai mums būtu saprašanās. Un lai viņi man uzticētos. Un paldies vadībai, tiešām paldies mūsu domē. Viņi ļoti pretimnākoši un atbalsta mūs. Tiešām paldies, paldies. Man ļoti žēl, ka mūs pievieno balviem. Nezinu, kā būs sadarbošanās kāda. Bet ar Rūgāju novada domi tiešām patīkami strādāt. Savukārt runājot par Latvijas lauku nākotni, Lidijas Loginas balsī jau šamas bažas. Tā kā es sāku strādāt, te bija tūkstotim bišķiņ pāri, te manā teritorijā. Tagad par abiem Lazdukalna pagastatiem. Tad mums bija sadalīti divi felšerpunkti. Un tagad par abiem nav tik daudz cilvēku, kā bija tad, kad es te sāku strādāt. Ja nav jaunatnes, ja nav bērnu, es saku, ka drūma nākotne ir. Jo mēs te bieži parunājam, te nāk uz špricēm, uz injekcijām, un kamēr jau tā sistēma satek, mēs varam daudz ko parunāt. Un daudzi par to runā un saka, ko mēs darīsim, kā mēs darīsim. Daudzi ciemi ir pazuduši vispār, tikai nosaukums palicis. Taču skujetnieki turās. Tie izveidojušies par mūsdienīgu pievilcīgu dzīves vietu, ar pašiem savu felšeru veselības punktu, bibliotēku un pašiem savu baznīciņu. Kā uzsver Lidija, sakopta apkārtne un iedzīvotāji darbošanās savās saimniecībās ir skujetnieku ciema vizītkarte. Vasarā pie mums ir ļoti skaisti sakopts. Visi mājas iedzīvotāji piedalās talkās. Mēs visi cenšamies sakopt savu vidi. Un tā kā atbrauc Rīgas gan mani mazbērni, gan citi mazbērni, viņiem arī te ļoti patīk. Un es labprāt gaidītu bērnus, lai brauc un paliek, jo mums ir dzīvokļi brīvi. Es pati dzīvoju trešajā stāvā, un darba vieta man ir otrajā stāvā. Tā kā jebkurā diennakts laikā es varu būt noderīga. Taču, lai neizdegtu, darbam visu sevi nedrīkst atdot. To felšrīt sapratusi jau sen. Brīvos brīžus veltot adīšanai, puķkopībai un darbiem siltumnīcā. Savulaik arī dziedāts korī, dejots un krietni daudz ceļots. Man interesi ļoti daudz. Es neesmu tendēta uz kaut ko vienu. Es patriotas arī Latvijai, jā, es savu aizstāvu. Un es saprotiet, kā cilvēkus vērtēju. Nevērtēju pēc krievas, latvietis vai igaunis vai kas tāds. Es vērtēju pēc cilvēka, kāds viņš ir, jo krievi, cik atceros, tā Sibīrijā arī mums ļoti daudz palīdzēja. Es nezinu, man tiešām tik daudz ir, kas man patīk, kas mani aizrauj. Es tādu vienu nevaru pateikt, kas man īsti, bet bērni man ir pirmā vietā un vas bērni. Tie ir tie, kuriem tiek dāvāta vislielākā Lidijas mīlestība, arī stāstīti atmiņu stāsti par Sibīriju. Atmiņas par Sibīriju diezgan labas. Man patika, to, kā bērnam jaunieši gāja ļoti draudzīgi dziedādami. Man kā bērnam patika tās dziesmies. Tagad reizēm patīk, atceros. Mēs tur braucām skatīties, kā gotiņas slauc un baro. Un tur, kā stepē, bija tie susliki. Un viņi tik smuki sēdē uz augšu. Ķepiņas sacāvuši, tas man palicis atmiņā, kā bērnam. Kā pieaugušiem nes, es bijusi, gribētu tos aizbraukt. Tur palika vēl tēva brālis, bet nezinu, vai es aizbraukšu, kas viņu zina. Un tagad sirds ir šeit šajā vietā? Tikai skujetniekos.
tikai škojiet niekos. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.